1991. Gada janvāra barikādes Rīgā bija nevardarbīgās pretošanās paraugs, kur principus vēl šobrīd izmanto tautas, kas cīnās par demokrātiju savās valstīs. Šie principi ir stingra apņēmība, bezbailība un gatavība ziedot sevi tēvzemes vārdā, pleca sajūta. Daudziem barikāžu dalībniekiem, kas no visas Latvijas toreiz ieradās Rīgā, bija sajūta, ka brīvu Latviju viņi veidot tieši šajā brīdī. 1991. Gadā pēc Tautas frontes aicinājuma barikādes sāka celt 13. Janvārī. Atceroties šos notikumus Zaķusalā, netālu no televīzijas ēkas ik gadu pulcējas bijušie Zaķusalas aizstāvji. Tas ir pierādījums un apliecinājums tam, ka vienotībā ir spēks, un es tam ticu. Lai mums izdodas. Tautas vēsturisko atmiņu veido tradīcijas, un arī šogad agrāko cīnītāju rindas papildina jaunsargi. 30 jaunsargu kandidāti šogad Zaķusalā deva savā dzīvē iespējams pirmo nopietno zvērestu. Es Latvijas republikas jaunsargs! Svinīgi apsolos! Svinīgi apsolos! Nežēlot savus spēkus un prātu! Nežēlot savus spēkus un prātu! Labākas dzīves veidošanai! Labākas dzīves veidošanai! Manas dzimtās zemes! Manas dzimtās zemes! Latvijas tautas labā. Apsolos pēc labākās sirdsapziņas. Veikt jaunsarga pienākumus. Veikt jaunsarga pienākumus. Augšam Latvijai! Augšam Latvijai! Edgars Simpsons! Augšam Latvijai! Toms Upītis! Augšam Latvijai! Jā, neizdarījām! Labs! Jāna? Augšam Latvijai! Es pieteicos jaunsardzējumam un tas likās ļoti interesanti uzzināt par Latviju un piedalīties dažādos šādos pasākumos. Interesants nodarbības. Noderēs dzīvē. Jaunsardze iemāca nu, daudz visko pa Latvijas vēsturi. Un man ļoti interesē vēsturi vispār. Man interesē jaunsardze. Nu, es daudz zinu par vēsturi, man tas interesē. Un es gribēju iestāties viņu vietā, lai aizsargātu Latviju.